Eksperti un zinātnieki ir pārliecināti, ka onkoloģisko slimību ārstēšanā ir svarīga sadarbība. Tāpēc ir radusies ideja par vienotu Baltijas centru, kur apvienojot inovatīvus risinājumus, zinātnieki un ārsti sekmīgāk varētu cīnīties ar onkoloģiskajām slimībām. Iniciatīvu veidot šādu centru ir izteikusi Eiropas kodolpētījumu centra jeb CERN Baltijas grupa. Ir tāda ambicioza un tiešām interesanta ideja mums nākotnē šo tehnoloģiju, ko mēs izstrādājam šeit, tiešām pārnest uz Baltiju un izveidot mums trim Baltijas valstīm kopā modernu zinātniskās pētniecības centru, kas nodrošina arī tiešām inovatīvu jaunu nākošās paudzes staru terapiju vēža pacientu ārstēšanu. Liela loma šajā projektā ir pašam CERN, jo tam ir kompetence pātrinātāju projektēšanā un eksploatācijā, kas palīdzētu konkrēto tehnoloģiju pārnest uz daudz mazākām ierīcēm, piemēram, rentgena aparātu. Principā daļiņu detektori, kas ir lielajos eksperimentos, daļa ir atradusi savu pielietojumu diagnostikā. Šie te pātrinātāju tehnoloģijas, viņi tad ir atraduši savu vietu daļiņu terapijā. Ļoti analogas tehnoloģijas, kā šim lielajiem hadronu pātrinātājiem, tikai krietni samazinam izmēros. Zinātnieki pašlaik strādā pie tā, lai audzēja ārstēšanai izmantotu apstarošanu ar daļiņām. Enerģija tiktu koncentrēta tur, kur atrodas vēža šūna, un šādā veidā tā tiktu iznīcināta. Es darbojos projektā, kas ir zem zināšanu pārneses CERN-ā, kas darbojas, tā teikt, pie nākošās paaudzes daļiņu pātrinātāja tehnoloģija izveides nākošajai, tā teikt, etapam daļiņu terapijā. Terapija, ko mēs latviski varētu saukt par zipspuldzes terapiju, vai zipšņu terapiju, angliski tā sauktā flašu terapija, jo tiešām tas nav akronīms, līdz ar to īsti latviski nepārtūkos, kas maina pieeju tam, kā mēs ārstāt vēzi. Kā norāda Kristaps, tad izmaiņas ārstēšanā būtu būtiskas. Ja pašlaik apstarošana neatkarīgi no ārstēšanas tiek veikta minūšu skalā, pētījumi ir pierādījuši, ka, ja šo apstarošanu veiktu milisekunžu skalā, tad tiktu panāks ļoti labs ārstniecības efekts, saudzējot veselos audus. Centra izveides ideja ir vēl tikai sākuma stadijā, tāpēc pašlaik netiek runāts par to, kurā valstī būs ēka, bet darbs notiek pie tehnoloģiju pārneses un pielietošanas. Kārlis Miksons, Latvijas televīzija no Ženēvas, Šveicē.